Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī šodien uz lielās skatuves satikšanos ar skatītājiem piedzīvos Vudija Allena Lūgas traģiskās komēdijas Centrālparka rietumi pirmizrāde. Teātra mākslinieciskā vadītāja Sergeja Golomāzova režijā. Un šorīt intervija ar Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra direktori Danu Bjorku un par jauno izrādi un arī teātrī turpmāk iecerēto. Un viņai arī pievienojies viens no jaunās izrādes aktieriem, Vitalijs Jakovļevs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Teātra 140. sezona, kā mēs runājam ar jums jau iepriekš rudenī, ieskrējusies, noteikti esat jau vairākas ir pirmizrādes atklājuši gan par Coju, pēc Bulgakova motīviem un priekšā arī Hamlets, laikam ar Induls un Ārī, tā kā ir tiešām tāds pamatīgs groziņš ar jaunumiem. Tagad Vudi Alēna darbs, kā jūs teiktu, kā šī izrāde ierakstās šajā 140. Sezonas repertuārā? Tieši kopējā kontekstā, kā jūs pieminējat, mums būs Hamlets viestrukājuši režijā, un noslēgtam sezonu mēs šoreiz nevis ar Aini, bet ar Sandras Kalnietas izrādi ar Balles kurpēm Sibīrijas sniegos. Tā kā divi tādi pamatdarbi dramatiski un ļoti smagi materiāli, ko mēs mēģināsim pacelt un piedāvāt mūsu skatītājiem. Tad līdz ar to šodien mēs mūsu repertuāru mēģinājām tā kā sabalansēt ar kaut ko vieglāku skatītājiem piemērotāk vai pacelt garstāvokli ar Vudi Allena Lūgu Centrālparka rietumi. Tā ir traģikomēdija, kuru mēģināja taisīt un uztaisīja ļoti krāšņā spilgtā stilā, piedalās mūsu teātrā aktieru krējums uz skatuves. Līdz ar to mēs mēģinājām radīt skatītājiem svētkus un pacelt garstāvokli ar vieglu materiālu, salīdzinoši ar to, kas sagaidams mums sezonas noslēgumā. Un līdz ar to vakardien bija nodošana, pati noskatījies izrāde, viņa tiešām ir cilvēki, kuri vēlās pasmieties, padomāt par ģimenes kopdzīvi un viegli un izklaidējoši pavadīt laiku, tad no mūsu repertuāra tā ir tā izvēle, ko cilvēks varēs sev uzskatīt par piemērotu. Jā, Vitalij, jūs tā tad atveidojat Hovardu. Varbūt jā, vēl kaut kas no savas puses piebilstams par šīs izrādes tieši pievienoto vērtību. Un kāds tad ir tas jūsu varonis? Ko viņš atklās? Par ko liks padomāt vai pasmieties? Tur viss kopā strādā pie tā, lai cilvēks pastītos uz sevi. Protams, ar humoru izjūtu, tāpēc arī viss vieglajā formā. Bet Hovards ir uzdevis man pašam daudz jautājumus par to, ka vai tiešām dzīve ir tik... Var pret viņu izturēties tik viegli, ka viss iet un viss ir patikami, tad viss ir labi. Tas lika mazliet piebremzēt un paskatīties apkārt. Un es ceru, ka sanāks to nodot arī skatītājiem, lai viņi atnāktu un caur smiekliem, nevis tā, lai ļoti uzmanīgi skaties uz savu dzīvi, domā, ko tu dari. Ne. Ar to jau ir ļoti daudz. Priekš tā ir klasika. Viņa par to visu pastāstīs. Kā šis stāsts varbūt par to fabuliņu īsi var pateikt? Kas vies cauri Lūgai? Tā aktualitāte arī kā tas sasienas ar šodien? Saturs ir tāds, ka ir Centrālparka rietumos dzīvo ļoti, ļoti kā bagāti cilvēki un panākumu gūti karjerā cilvēki. Un stāsts ir ap vienu ļoti atpazīstumu sabiedrībā psihoanalīti, kas prot risināt citu cilvēku nelaimes un iekšējos pārdzīvojumus, bet pati neredz, ka viņu krāp vīrs ar viņas labāko draudzeni, bet šo labāko draudzeni izrādās tā kā krāp tas pats vīrs. Pat daudz laikam neizstāstīt, tu saproti, Itālijas sāk jau tā kušināt. Bet, ziniet, sižets ir par mīlestību, par attiecībām, par to, ka cilvēks nespēja ieraudzīt savas problēmas, kas viņam ir savā ģimenē, bet ar vieglumu risina citu ģimeņu un cilvēku problēmas. Un tur arī rodās šī ironija un traģēdija, ko Vudi Allens mēģina pasniegt caur komēdiju. Tas viņam tāds raksturīgs rokraksts. Protams, jā, tas ir Vudi Allens. Droši vien aktieriem ir viens no uzdevumiem. Katreiz censties atrast kaut kādu to neredzamo saikni ar autoru. Kā jūs teiktu, tā iežušanās Vudi Allena tajā rokrakstā un viņa komēdijas elementos viegli, grūti, pazīstami, kaut kas jauns? Kas mazliet biedē, kā ir daudz kas atpazīstams. Tu skaties, it kā tas izskatās pēc trako cilvēku mājas,
Bet kaut kur aiz okeānu tālu, it kā, jā, ne it uz kā. Mums. It kā, tas nav bet... par mums, it kā stāsts, bet pēc tam saprot, šeit. Pjārsts varbūt aiziet pie psiholoģa, vēl uz kaut kurien. Nu, noteikti jāaiziet, tas bez jautājumiem. Bet izrādās, ka pamatā visi esam līdzīgi, gan tur aiz okeāna, gan šeit mūsu Latvijā. Humora izpratnē arī starp citu, jo bieži vien mēs esam runājuši, tas amerikāņu humors varbūt šeit sabiedrībā dzīvojušiem, viņš tā neatkodējās tik vienkārši, bija, konteksti vairāk. Un tā. Bija daži momenti tieši par savstarpējiem attiecībām caur tiesu, kad cilvēki savu starpā vienmēr kontrolē to, ko viņi runā. Ko viņi saka, tāpēc, ka vienmēr kaut kur blakus ir tiesa un advokāti. Tas ir un vajadzēja mazliet pielabot, lai nu, tas būtu saprotams pie mums. Jo tas ir viņu dzīvē ot, visur gandrīz. Mākslinieckā vadītāja Sergeja Golomazova režija, kā starp citu sadarbība ar viņu šajā, stingra roka tāda? Nu, tā. Nav. Stingras rokas nav, tas tā mazliet nepietiek, bet kas ir ļoti labi, ir daudz apspriešanas. Lai mēs saprastu, ko mēs darām. Nav tā, ka tā vienkārši aizēju stūrieni, pasaki tik skāļi un stāvi tur un tam apsēdies. Nē, viņš strādās, kaut kādā brīdī tu piedāvā pats kaut ko, aizēju uz citu pusi, neko viņš nav, ko viņš nav piedāvājis. Protams, tas uz brīdi tas... Bet viņš sāk uzreiz domāt. Jā, aktieris aizgāja uz to pusi, varbūt jā, pārdomājam, viņš pateica mazliet citādi. Kas ļoti forši viņš strādā. Viņš apspriež un domā. Es gribētu papildināt, ka Sergeja Golomazova viens no spilgtākiem talantiem ir darbs tieši ar aktieriem. Viņš ir ļoti smalks psihologs un viņš prot katru aktieru padarīt par unikālu skatuves. Respektīvi, viņa izrādēs nav neviena aktiera, kurš varētu spēlēt slikti. Manā pieredzē tiešām nav. Un viņš spēja atklāt tos cilvēkus, kuri līdz šim neskapēc citās izrādēs nebija spilgti. Līdz ar to, kad skatītājs nāk uz Golomazova izrādēm, varbūt pavisam droši, ka aktieru spēle būs tiešām ļoti laba spilgta, jo Golomazovs nevar pieļaut, lai aktieris kaut kā neparāda visu to labāko, ko spēju skatuves. Lai notiek, lai piepildās, lai krāšņi pirmizrāde un spilgts arī šīs sezonas.